Ātrums, azarts un precizitāte. Tā raksturojamas Smeceres silā aizvadītās velobietlona sacensības. Lai arī neilgi pirms mačiem Igaunijas sportisti savu dalību tajās saistībā ar vīrusu izplatību atcēla, latvieši spēkiem mērojās ar vairākiem konkurentiem no Lietuvas. Mums tiem, kuriem pāri 40, šis ir labs vidusceļš, kad atkarībā no slēpošanas un rolleriem šādi mazāk jāsatraucas par traumām. Pie mums Lietuvā notiek šādi mači, taču vienmēr ir interesantāk sacensties starptautiski un lielākā konkurencē. Pie tam latvieši ir ļoti sīvi konkurenti, nepārtraukti jāceņšas viņus panākt. Trasa jums ir brīnišķīga, taču reljefs liek pamatīgi pastrādāt. Trasē ļoti droši, neviens ne reizi nenokrita. Motivācija atbraukt uz Madonu ir cita trase, vide, citas šaušanas īpatnības. Un tā ir iespēja nevien cīnīties par medaļām, bet iespēja iepazīt citu valstu sportistus un satikt bijušos cīņu biedrus. No 68. Gada biatlons ir mans sporta veids, sastāvēja Padomju Savienības izlasē. Kādreiz Cēsu pusē viņi ar kaut ko tādu ir mēģinājuši darīt. Kaut kas tāds ir bijis lietuviešiem, tieši veterānu kustībā, ka viņi tā ir braukuši. Līdz nav pats piedalījies Igaunijā, bet tas bija tādas mazas sacensības, mēs izdomājam paši, praktiski es izdomāju savu dzimšanas dienu 2016. Gadā nosvinēt šādā veidā, nevis pie galda. Šī tradīcija arī aizsākās. Lai arī tajā pašā dienā Rīgā tika aizvadīts Latvijas čempionāts rollerslēpošanā, viena no mūsu valsts labākajām biatlonistēm junioru grupā Līva Šahno nolēma savus spēkus pierādīt tomēr velobietlona trasē. Pirmkārt, varbūt tāpēc, ka tieši šaušana, tā kā es esmu biatlonista, tad man labāk varbūt patīk šādi pavadīt savu sestdienu, kur var uzstartāt kopā šaušanu. Trasa bija diezgan sarežģīta. Grūti arī gāja, tāpēc, ka bija diezgan liela dubļi dažās vietās un sanāca nedaudz iestikt. Vai tu vari arī šādā veidā trenēt sevi ziemai? Es domāju, ka nē, tomēr ar rolleriem ir tuvāk tam slēpošanas stilam un tam visam. Bet ir vienmēr forši kaut ko pamainīt, nedaudz savos treniņos un izmēģināt ko jaunu. Būtiski, ka distance veda ne tikai pa asfalta segumu, bet arī pa pļavu un mežu. Ja mēs smalkāk izvēlamies, kas ir velo, tad šajā gadījumā šeit ir MTB distance. Šosies velosipēdiem pēc šīs nedēļas laika apstākļiem vienkārši nebūtu iespējams izbraukt. Darbs ir jāiegulda distance. Tā nav vizināšanās, lai gala rezultātā varētu izjust, kā tas ir šautuvē profesionāli, kā ir, kad pulsi ir paaugstināts, elpošana ir aizelsies. Kā stāsta Andis Pušņakovs, šobrīd norit sarunas ar Lietuvas un Igaunijas kolēģiem, jo nākotnes plānos ir organizēt velo biatlona Baltijas čempionāta posmus gan jauniešiem, gan veterāniem. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.